Re, viss ēters ir te! Medikamentu trūkst, bet krājumu nav. Arī vietējos ražotājus farmācijas uzņēmumus ietekmējuši loģistikas traucējumi un uz neprognozētiem slimību uzliesmojumiem nozara nekavējoties rēģēt nevar. Tiesa, to, kā trūkst visvairāk antibiotikas un medikamentus bērniem, Latvijā ražo maz vai vispār nemaz. Plašāk par to Dinī Jemeļānova. Ārsti receptēs norāda divus vai trīs dažādus medikamentus, cerībā, ka vismaz viens no tiem aptiekā būs. Kopš rudens ilgstošais medikamentu, it sevišķi antibiotika trūkums, sasniedzis pīķi, vērtē Jelgavas poliklīnikas vadītāja. Un mums ir uzkrājumi pārsienamajiem materiāliem un visam, kam, kas var trūkt. Ja? Mums ir uzkrājums vismaz 2-3 mēnešiem. To paši vajadzēja farmācijā, jo izēvielas jau trūka vismaz 2 gadus. Ja? Mēs jau sapratām, ka tās ķēdes tiek pārrauc. Tas pats notika arī farmācijā. Ārste norāda uz pašmāju farmācijas uzņēmumiem, kas viņas prāt varētu veidot uzkrājumus, ja valsts tos pasūtītu. Bet vai vietējie ražo to, kā trūkst? Diemžēl antibiotikas pilnē ciklā, sākot no aktīvas vielas līdz gatavajam produktam, mūsu ražotāji šobrīd neražo vismaz to amoksicilīnu. Mūsu ražotāji kaut viņi sniedz ļoti lielu ieguldījumu tautsaimniecība. Sortimentu nodrošina tikai 4% apjoma no tā, kas nepieciešams tirgus. Ja mēs paskatāmies šajos te medikamentu segmentos, cik kopumā Latvijā tiek pārdots, tas cipars ir daudz lielāks. Tas, ka mūsu tirgus daļa ir tik maza, nu, tas ir jautājums, uz kuru, ja man personīgi būtu atbilde precīza, tad mēs sen jau to atrisinātu, kāpēc mūsu iedzīvotāji labāk izvēlās importu medikamentus, nevis vietējo zāļu ražotāji. Lai ražotu antibiotikas, ir jāuzbūvē atsevišķa rūpnīca. Tad jāveic zāļu izstrāde un reģistrācija. Tas aizņemtu 4-5 gadus. Grindex meitas uzņēmums Kalcex gandrīzumā sāks ražot 3 jauna veida antibiotikas, taču tās paredzētas lietošanai stacionāros. Grindex ražo arī ibuprofēnu pieaugušajiem, bet ne šobrīd trūkstošās ibuprofēna suspensijas bērniem. Bērniem ir ļoti specifiski, ka katra instrukcija jābūt norādīta, kāda deva tieši atļauta bērniem. Un šeit ir jautājums, cik ir liels pieprasījums uz to, jā, lai tiešām sāktu ražot šeit pie mums. Mums ir Latvija ir pietiekoši daudz aptiekas, kuri arī var to nodrošināt, to pieprasījumu. Man liekas, ka pietiek ar to, ka aptiekas iesaistas un risinās šo situāciju. Tikmēr Olaine Farm vadītājs vērtē, ka valstī pašai veidot medikamentu rezerves būtu neizdevīgi ierobežotā derīguma termiņa dēļ. Viņa prāt vietējie uzņēmēji varētu veidot krājumus, bet valstī būtu jānosaka, kādu tieši medikamentu krājumus. Aģentūrā norāda, ka strādā pie Latvijai būtisko zāļu saraksta. Koncepcija izstrādāta un veselības ministrijā iesniegta jau 2020. Gadā. Zāļu krājuma veidošanai un apjomam gan būtu nepieciešams ministru kabineta lēmums. Dinija Jemļanova, Aigars Kovaļevskis, Ivans Milovs, Latvijas Televīzija.